Manas klavierēm mājās stāv maza kartīte, uz kuras ir rakstīts, vai ir dzīve pēc dziesmasvētkiem. Un sākotnēji var likties tāds ļoti ironisks jautājums, bet tiem, kas ir rīkojuši dziesmasvētkus, tiem, kas ir ļoti aktīvi, tiem gatavojušies un tur no sirds bijuši iekšā, piedalījušies, gatavojušies skatēm, braukuši uz reģionālajiem svētkiem, jutuši līdz savu bērnu vai vīru vai sievas mātes vai mātes vai tēva vai kādiem citiem kolektīviem ļoti labi zina, ka gatavošanās svētkiem ir ārkārtīgi piepildīts laiks un noteikti ir dzīve pēc dziesmasvētkiem, tāpēc, ka tad, kad viena dziesmasvētka ir noslēgušies, tad sākas gatavošanās otriem svētkiem. Un tā viena no lielajām svētku vērtībām ir tā, ka pats process ir milzīgs iegūms. Un pat grūti pateikt, kas ir vērtīgāks rezultāts vai pats process, jo abi ir liekami vienos svaru kausos. Jo pats process ir ārkārtīgi nozīmīgs uz mūsu cilvēku ikdienu, viņu dzīves kvalitāti, uz viņu personības izaugsmas iespējām. Cilvēks ir ikdienā nodarbināts, viņam ir savi cilvēki, savu kopienu, kurai viņš pieder. Viņš nav vientuļš, viņš dzīvo vis tālākajā Latvijas nostūrī, viņam ir savs kolektīvs, pie kā iet, ar ko viņš ir kopā un ar ko viņš kopā darbojās, kopā rada. Dziesmu deju svētkiem nešaubīgi ir liela sociālā nozīme, tieši kas ir saistīta ar kopienas veidošanu, kas dod iespēju cilvēkam būt vērtībai, jo dziesmu un deju svētkos katram cilvēkam ir liela nozīme. Tas ir kā tāds liels ērģelis, kur katrai stabulītē ir sava vieta, savs laiks, un tikai tad, kad visi kopā skan, rodas šī īpašā mākslas vērtība, mākslas brīnums. Un vēlti muzikologi, zinātnieki dziesmu un deju svētkus sauc par kultūras brīnumu, un tas ir ne tikai Latvijas kultūras brīnums, tas nešaubīgi ir pasaules kultūras brīnums. Un tāpēc mēs varam būt arī ļoti lepni, ka apvienoto nāciju izglītības zinātnes un kultūras organizācija dziesmu un deju svētku tradīciju Latvijā, Igaunijā un Lietuvā ir atzinusi par cilvēces mutvārdu un nematerālā kultūras mantojuma meistardarbu. Bet tas nenozīmē, ka mums ar mūsu kaimiņiem šī tradīcija ir pilnīgi identiska. Mums katram ir savas īpašās iezīmes un līdzīga ir šo svētku tapšanas vēsture, formas, bet pēc būtības katrā valstī šie svētki ir unikāli un vienreizēji. Šajā procesā ir iesaistīti 40 tūkstoši dalībnieki, kas rada vispārējos latviešu dziesmu un deju svētkus, un apmēram 100 tūkstoši bērnu un jaunieši, kas piedalās skolēnu dziesmu un deju svētku tradīcijā. Un, ja mēs paskatāmies, tad dziesmu un deju svētku nav tikai tradīcija, bet tā ir kustība. Jo tas ir process, kas laik kustās, kas ir darbībā, kas laik mainās un rada jaunas kvalitātes. Un tas notiek dažādās Latvijas vietās, un kas ir arī īpaši, ka tas notiek arī ārpus Latvijas. Jo dziesmu un deju svētku tradīcija tur kopā visus latviešus, kas dzīvo arī ārpus Latvijas. Un padomu laikā dziesmu deju svētku tradīcija bija tā, kas nodrošināja mazās Latvijas pastāvēšanu ārpusē. Ja mēs runājam ar ārzemju latviešiem, tad viņi uzsver to, ka tieši dziesmu deju svētku tradīcija ir tā, kas visu laiku ir motivējusi nāk kopā darboties koros, deju kopās, folkloras kopās, mūzicēt kopā. Un tas ir palīdzējis uzturēt visu laiku šo piederību latvietībai. Un arī mēs paskatāmies mūsu laikos, tad dziesmu un deju svētku tradīcijas tas būtiskākais mērķis ir savu kopā latviešus no visām pasaules malām, lai apliecinātu savu latvietību. Un kā mūsu brīnišķīgais režisors Uģis Brikmans saka, lai rituāli periodiski izdzīvotu, izdejotu, izdziedātu ideālo Latviju.
Jā, te būtiski uzsver to, ka dziesmu un deju svētku tradīcija nešaubīgi ir rituāls, tā ir rituāla darbība. Mēs apzināmies to vai nē, bet mēs piedalāmies rituālā darbībā, kurā ir savi pastāvīgi elementi. Un pirmkārt, tā ir kopdziedāšana, jo pati dziesmu un deju svētku tradīcija ir radusies kā kopā sanākšana un kopā dziedāšana. Sākotnēji mēs esam iedvesmojušies no Baltijas vāciešiem, bet mēs nevaram teikt, ka tā ir aizgūta tradīcija, jo tā kā tā šobrīd ir attīstījusies, tā būtiski atšķirās no tās aizsākumiem. Tā ir kļuvusi īpaši un unikāli tieši Latvijā. Otrs būtiskais pamatelements ir kopā dejošana. Deju lielzinums, kurā tiek izdejotas caur skatuvisko tautas deju, gan mūsu vecmeistaru dejas, gan jaunrade, un tā tiek izdejota Latviju rakstu zīmēs. Tad trešais būtiskais elements, protams, ir kopā muzicēšana. Arī orķestra kopā sabraukšana un kopā muzicēšana ir ļoti nozīmīgs dziesmu deju svētku tradīcijas šī rituāla elements. Un vēl, kas ir ārkārtīgi nozīmīgs dziesmu deju svētku tradīcijas rituāla elements, tas ir tautas tērps. Un lielā mērā, pateicoties dziesmu un deju svētkiem, mums ir tik stipras tautstārpu nesāšanas tradīcijas. Man pašai un manai ģimenei dalība dziesmu un deju svētku tradīcijā ir ikdiena. Es pati visu dzīvi esmu vai nu dejojusi, vai dziedājusi korī, vai spēlējusi mūzikas instrumentu. Un būt dziesmu svētkos, tas ir nu, tāpatās kā katru gadu gaidīt līgo svētkus un būt līgo svētkos un gaidīt kā norietēs un uzliek saule. Tāpat tās, kad es gaidīju savu meitu, es zināju, ka viņa noteikti būs dziesmu deju svētku kustības dalībniece. Un es biju ārkārtīgi priecīga, ka man viņai nebija jāspiež to darīt, ka viņa patiesi knap piemācījās staigāt un gribēja jau dejot. Un tā ir arī fantastiska šķautne izbaudīt dziesmu deju svētku kustību kā, kā vecākam. Un tas ir ārkārtīgi svarīgi, ka mēs apzināmies, ka dziesmu un deju svētku tradīcija nevar notikt tāpat. Ir ļoti jāstrādā mums katram pašam uz šo svētku pārmantojamību. Un svētku pārmantojamību nevar tikai uzlikt uz skolas pleciem. Viss sākums ģimene, kāda ir vecāka attieksme, vecvecāka attieksme. Un ļoti būtiska ir šī pārmantojamība no paudzes paudzē. Tāpēc arī dziesmu un deju svētku kustībā mēs redzam šo paudžu dialogu, kad neredz satieks pa četrās paudzēs cilvēki tur. Un tas ir tas, ko es vairāk gribētos novēlēt dziesmu un deju svētku kustībai, lai turpinās šī te dzīvā saikne, kad mēs tradīciju paši izkopjam, ieaudzinot to saviem bērniem un nododot tālāk gan savu tautstārpu, gan savu entuziasmu un motivāciju būt šajos svētkos.